Re, viss ēters ir te! Leģendāra mūzika un jau klasiskas atmiņas. Kā nekā aprīt 50 gadu kopš pirmā koncerta. Tā, protams, ir grupa Līvi, kuras dibinātāja un dalībnieka Jura Pavītola grāmata ar nosaukumu Liecinieka spoguļu portrets tiks prezentēta šovakar Nacionālās bibliotēkas jeb Gaismas pilskorē. Jā, un vienlaikus klajā tiek laista arī skaņa plate, Līvas sākums. Tajā ir iekļautas līdz šim neskanējušas Jura Pavītola 70. Gados atcerētās dziesmas šorīt pie mums studijā. Juris un arī viņa dēls Matīs Pavītols. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Kas noskaņojums vispār šajā rītā? Tāds liels darbs tiek laists tautās. Pirmais noskaņojums ir tas, ka jums tev rīdziniekiem ir labāk. Mums jābrauc no Liepājas. Mēs ļoti novērtējam, ka jūs šo garo ceļu esat mērojuši tiešā no sirds. Tas ir neticami. Bet jūs redzējāt skaistāko rīta, noteikti to dzimšanu, gaismas es dzimšanu. Es ievēroju, mēs nācam no viesnīcas uz mašīnu. Ievērojam, ka Liepājas skatās tomēr Liepa pilsēta, ne? Izrādās, ka Rīga jums tik slidīgs ir, kad tas labs ir nobirušs. Nu, godīgi sāku, bet smaržo, nevar paiet. Ļoti skaisti smaržo, tad, kad dzied. Smaržo, jā. Par šo atmiņu apkopojumu grāmatā, nu kāds tas ir? Par visu? Atklāti? Tieši? Jā, tur ir tā lieta, ka tas ir... Es viņu rakstīju 2 gadus to grāmatu. Un tikai es tā vien tādu apsvēram, ka es varētu, viņi tā varētu, tur nav tās lapus tik daudz, lai tu nevarat uzrakstīt, teiksim, mēnešu laikā, ja tāds lēns rakstītājs. Ja, bet man bija 2 gadi. Es rakstīju, tad domāju, nē, nu, nav vērts. Jo tu gribot, negribot, aizskart nu, tos savus kolēģis, kas ar ko tu bijis es kopā. Nu, ka tu tagad nestāstīsi visu laiku, ka tu tur biji viss tik jauk un jaun. Un nav interesanti. Es gribēju rakstīt patiesību un no savām acīm, kā, nu, ja es pats esmu piedalījies, nu, es esmu liecinieks visam tam, nu, es arī rakstīju kā liecinieks. Varbūt kāds būs apvainojies, varbūt kāds nebūs apvainojies, kāds priecāsies. Kaut gan man ir atnākušie tādas jau no zināmiem muziķiem, Malacis Juri, jā, pirmais, kas atļāvē šādi rakstīt, ir arī atnākuši, ka varbūt jau nevajadzēja. Nu, nu, ko, ir par, intriga ir ievīta pamatīga. Tas ir pa grāmatu, jā. Nu, savukārt, plate, nu, redziet, 70. Gadi, nu īstais komunismu nebes, sociālismu zied laiks. Nu, tie tomēr, tai, nu, kas tad varēja, kurš tad varēja tikt rādio studijās iekšā? Kaut gan viena studija tikai bija. Nu, kurš tad tur tik iekšā? Tad tur ir kaut kāds tāds zelta fonds, kas neaizgāja vienkārši objektīvi vai varbūt subjektīvi. Nu, piemēram, piemēram tajā laikā bija arī tā, ka es arī to grāmatā rakstīju, ka Raimonds Pauls bija aizgājis no Reo, Rīgas estrādes orķestras. Un viņiem trūka repertuāri. Nu, viņiem no manas arī kāds dziesmas. Nu, te ir dziesma, platējas ielikt dziesma arī. Mēs paši arī spēlējām Līgos. Bet, ko dziedāja Ojārs Grīnbergs, ar Margarita Vilcāna. Nu, tāpat viņi netika nekādās skaņnesējos ierakstīt. Mēs varētu nu, skatītājiem arī parādīt, varbūt mazliet tieši pacelt gan grāmatu. Nu, te ir grāmata, zin, pēc kā lūkot. Un plateis ar citu ļoti skaists dizainis. Vizuālais. Man arī šis mākslinieks ļoti patika. Kā mēs tikko pirmā skicīte parādījās, man viss ir rādīju, Matīs ieskaitot un teica, ka šīs Oto Zitmanis mākslinieks, tāds rīdzinieks, nu, ka, ja nebūs šī glazna vai bilde, tad neviens arī grāmatu nelasīs un neklausīsies dziesmas. Man arī patīk, jā. Vēl par grāmatu runājot, jūs minējāt, ka ir pastāstīts viss, kā ir bijis par kolēģiem, par skatuves biedriem, bet tagad rakstot grāmatu arī tā kā sanācis pašam uz sevi, tā kā no malas paskatīties. Nu, zināmā mērā, jo tas vienmēr tas ir tāda objektīva parādība. Man liekas, ka tu, ja tu raksti par citiem, tu jau arī pats atklājies, ko tu par viņiem domā. Un arī tāds, ka tu nevari noslēpt sevi, savu, tu ietur plakus bija. Jā, es jau nestāstīju, piemēram, jūs te sēžat, jā, viņi tur sēdīja divatā un čabinājās. Un, ne, nu, es jau esmu spiesmies par mums rakstīt. Nu, tā es arī rakstīju to grāmatu, nu, tā kā liecinieks, nevis kā viedoklis, bet kā liecinieks. Matīs, cik lielā mērā tās jūs atmiņas savijas arī ar, iespējams, ar grāmatu aprakstīto, vispār ar Līvu procesu? Izaugsmu un darbu. Cik tā integrācija tur ir tāds, kā ģimenes šūpulis varbūt iznāk? Nu jā, nu kaut ko es atceros pats no savas bērnības.
Pamatā es atceros, kad kaut kur brauc, kaut kur spēlē, viss kaut kas notika un bija tāds liela ņemšanās vienmēr bija un arī man šat tad ņēma līdzi un te Līvu pirmsākumu jau ir tāds, nu, tie ir galīgi sēnis, varbūt jau vairāk atceros jau Ērika laiku jau un no Ērika man ir iespiedies, kā viņš man ir beidz sodīt vienreiz. Par lēkāšanu, kā jau puišeļi to dar. Un, o, skats, un, jā, skarbais. Un Igo man ar vienreiz, man liekas, gribēja sodīt. Traumatisks atmiņas. Jā, man ir daļai traumatisks atmiņas. Bet runājot par grāmatu, jā, tās prasīja, nu kā, ko tu tur saki, mēs jau to visu zinu. Nu, es esam to daudz, to, ko es neesmu zinājis, to es esmu dzirdējis. Un savukārt, kaut kādu daļiņu jau es arī atceros. Bet cik lielā mērā Līve bija tāds muzikālais ceļa rādītājs pašam? Nu, man jau, kā, nu, es no tādu bērnu skatu runāju, kad es jau redzēju tikai Līves. Es neko citu arī neredzēju, un tādā bērna izpratnē es nesapratu arī pieš kam vēl kaut kas vajadzīgs. Tas ir tā kā komunisms viņš ir. Tad viens no diviem, vai nu absolūta mīlestība, vai arī jā. Tieši pretestība dēļ tā, kāpēc jūs man citu neko nebūtu? Nē, absolūta mīlestība un absolūta, nu, es jau tā saku ar tādu bērnu acis pieņem viņu kā absolūto patiesību. Un mums vēl Liepā ir nu, arī krēdol, tad zināms ansambls, un es pat tiešām nesapratu, priekš kam viņš ir. Ļoti interesanti, es ļoti labi. Jā, starp citu, vai kāda, Matīs, no tieši Līva dziesma ir tāda vistuvākā pašam? Man laikam ir iedoma pilsēta vistuvākā. Kaut kā, es nezinu viņu man. Tas arī īstais roks ir. Jā. Tas ir visīstākais, vislabākais, man liekas, vislabākā Līvu roka dziesma, tā ir Modeša Tērna dziesma. Jā, iedoma. Bet te atkal Matīs dzied ļoti daudz dziesmas tajā platē. Jo es ļoti vēlējos, ka nav, lai nav platē mana vecišķā balss, bet lai ir tāda, es pieņemu, ka Matīs balss ir līdzīga tā kā man, nu kaut kur jaunībā. Manā jaunībā, jā. Dzīvā restaurācija tāda. Jā. Ja mēs vēl varam nospēlēt, ja, bet nodziedāt mēs tā kā to laiku, es izmaz tā kā to laiku nevaru. Nu, Matīs, tad, tāpēc es visu laiku te Matīs arī lūdzu un nu, izpaldies. Matīs, liela atbildība, ne? Un pārāk. Es gribētu, lai viņi ir mazāk, bet par to balss līdzību tā tiešām ir. Agrāk diezgan daudz jauc. Sevišķi es zvanīju vēl, kad pie vecie telefona zvanīju, un tad jau sāk ar mani runāt kā ar Jūri. Viena no dziesmām, kas ir, es saprotu, arī no šī platas krājuma, ja? Ko jūs šodien esat sagatavojuši, ne? Vai nu, jā. Kas tā ir par dziesmu konkrēti? Es saprotu, arī šeit dziesmai ir savs stāsts tīsumā pirms... Tā ir tā dziesma ienācionēzē, kuras iedevu arī... Mēs spēlējām kultūras namā ansambas toreiz, nu, ka Līvi kultūras namā. Spēlējām, kad reiz mēnesī bija jāspēlē restorānā Jūra. Ja tur bija dejotāji, tautas zējas lasītāji, ja, restorānā. Visi tur dzēt, pie galdiņiem sēž apdzērušies, ja mums tur pašdarbība jārāda ir. Nu, un tajā dienā bija koncerts Liepājā, Reo. Ja, un visu zāli, tā pilna tajā restorānā iekšā, duris jau sen ciet ārā duris. Nē, tomēr parādās Ojārs Grīnbergs. Nāk tur pat to maliņu. Mēs spēlējām tādu zemgaļu kardziesmu. Un šie klausās, un pielāc klāt, viņiem arī vajag. Tikpat labi dziesmi. Es saku, nu ņemiet šo. Nē, šo nevar, nelaidīs savu. Nu, tur nosaukums viens zemgaļa kardziesmi, ja? 70. Gada sākums. Nu, lūk, un tad viņi pārlūdza uzrakstīja kādu dziesmu. Es uzrakstīju viņam, aizsūdīju, ienāca un aizēju, un vēl tu kādu dziesmas. Nu, šī tā dziesma, ko arī pēc tam es aizgāju koncertā Putvieņos. Jā, slapi, muguri padomājot mani jaunām puišlēm, tur, nu, kas tur. Ojārs Grīnbergs, Reo, dzied pavītala dziesmu. Nu, tas man bija slapi muguri, nu, tā bija bauda. Es nezinu, vai viņi labi dziedā vai slikti dziedā. Es neatceros. Man ar to pieteikumu vien jau pietika. Nu, lūk, un to dziesmu, es nezinu, kāpēc viņi neierakstīja rādio. Parasti jau Reo savu dziesmas darbs ierakstīja. Tā ir tāda mistika, kāpēc neierakstīja tieši. Jā. Bet, nu, tagad vismaz viņi beidzot ierauga nu, lūk, publikāciju. Un tagad es, kad es sāku šo te projektu tā apdomāt par tiem 50 gadiem, nu, tad sāku meklēt. Nu, varbūt arī bija domjā izlaist grāmatu, plati no tiem sākumiem un koncerts. Bet tas Covid, kas te uznāca, tas koncerts būs te bišķiņ. Nu, es jau ceru, ka mums ka sanāks. Nu, ko, bet šorīt mūsu mazā skatavīte ir jūsu. Jā. Tad mēs šo dziesmu ienācu un neaizēju. Īmāns Ziedoņa teksts, ļoti smūks teksts. Nu, tad Matīs nodziedās, jā, un es mēģināšu kaut ko piespēlēt. Lūdzu.
Es vairs nevaru viens pats, ietais mājās un ceļu prasīt. Es vairs nevaru viens pats, Pēru Gintu un Faustu lasīt. Man vairs nav spēka vienam ar sevi izcīnīt kauju. Un man vairs nav spēka vienam no rītiem, kad kāju saunu. No rītiem, kad kāju saunu. Priekos man un skumji un liela laime man sāp, bet es gribu, lai tu pār manu slieksni kāp, lai tu pār manu slieksni kāp. Paldies par šo nebijušo skaņu restaurāciju, tā varētu teikt. Daudzi noteikti... Sienas dziesma nestāv labi galvā. Daudzi noteikti pirmo reizi arī dzirdēja mani noteikti ieskaitot. Paldies, paldies, Ienāc un Ēzē, Juris Pavītols, Matīs Pavītols, albums Līvi sākums. Vinīlā tātad šodien prezentācija kopā ar atmiņu grāmatu. Jā. Poguļu attēls. Līdzinieks poguļu. Un ritvarku nesu vēl. Jā. No pirmiem Līviem, jā. Paldies, Lielis. Paldies, ka atnācāt un lai šis tiešām atmiņu apkopojums kā atspēriens. Daudziem, kas varbūt grib radīt kaut ko savu, lai vēl pēc 50 gadiem atcerētos un atskatītos uz to, kas šodien tikai to.